Labrīt visiem klātesošajiem. Vēl jau ir rīts, kaut arī labvēlīgais tips mums tā ieskaņoja diezgan uz tādu kustīgu sākumu. Priecājos būt šeit, un tas neticami, ka es esmu šeit, jo vēl nesen dažiem klātesošiem es tā uzsmēju, jā, es arī te varētu kādreiz skatos nonākt. Es neticēju, ka tas būs tik ātri. Tā kā paldies, ka man ir šī iespēja būt šeit. Un tas, ko šodien vēlos pastāstīt un padalīties savā pieredzē un savā stāstā, ir par to, kādi mēs esam kā cilvēki. Un manā ievadā jau tik daudz pastāstīts par mani, par to varbūt mazāk. Man ir spikeris, un es apzināti izvēlos viņu, jo es neesmu ChatGPT, kas spēja ātri pastāstīt visu. Un tā kā man ir tendence runāt daudz un ātri, tad es esmu vismaz uzrakstījusi to, lai es kaut ko svarīgu neaizmirstu. Un, ja ir 15 minūtes pagājuši, tad lūdzu sakiet. Jā, neviens nav tik gudrs no mums, kā mēs visi kopā. Un tas lieliski raksturo to, cik mēs ļoti esam atkarīgi viens no otra. Pavisam īsi tiešām to, ko jau stāstīja manā ievadā. Es esmu strādājis ar 1350 cilvēkiem vienā kolektīvā. Ja tā var teikt, tā varbūt arī ir komanda. Es strādāju Valmieras Tikašķiedrā vairāk nekā 16 gadus. Un tiešām vācu valoda bija tā, kas pavēra durvis man uz daudzām lietām, gan profesionālā pieredzē, gan arī darba ziņā, un arī izglītība. Es esmu mācījusies daudz par cilvēku, un tad, kad es esmu jau kļuvusi par solo uzņēmējiem, tas ir tāds liels vilciens no 1350 cilvēkiem uz vienu, tad tas, ko es visvairāk izjūtu, tad, kad es kļuvu par solo uzņēmēju, tas, ka man pietrūks tāda vistīrākā komanda. Tā kā mēs to parasti saprotam. Veids, kā es dzīvoju un kā es strādāju, raksturots vienā vārdā simplify. Jo man bija kādreiz Vācijā, kad es mācījos, man bija pasniedzējs, kurš stāstīja, un kurš mums lika trenēt tiešām sarežģītas lietas, mācīties pateikt vienkārši. Jo tad, kad mēs pasakām kaut ko vienkārši, īstenībā mēs nediskriminējam nevienu, to saprot jebkurš. Un es vēlētos, lai bieži vien arī valsts pārvaldē būtu daudz vienkāršāk saprotams lietas vai arī līgumi. Ja? Tad, kad mēs sakām kaut ko vienkārši, mēs daudz vairāk koncentrējamies uz tos, kas ir būtiski. Jo aiz sarežģītiem jēdzieniem, kas, protams, ir vajadzīgi, bet mēs mēdzam kaut ko aizslēpt, un to var arī vienmēr viegli interpretēt. Ceturtais, pavisam īsi vēl par mani, ir tas, ka man ir pasaules pieredze, es esmu bijusi ļoti daudz citās valstīs un arī strādājusi un arī mācījusies, bet man ir ļoti svarīgi mans lokāla patriotisms. Un esmu izteikta vidzemniece, es nāku no Limažiem, bet īstenībā es esmu kļuvusi par valmierieti, tā pa īstam, tad, kad himnu mēs dziedājām asaras acīs. Un ar to es lepojos, ka es esmu valmierieti un arī vidzemniece. Un es vēlētos, lai vidzem būtu tiešām paši par sevi kā tāds liels lokāli patriotisks reģions, jo Latvija ir ļoti dažāda. Mēs noteikti esam pavisam atšķirīgi no kurzemniekiem, bet tas, kas ir mūsos ir ļoti liels tāds sakāpināts resurss, un ar to vajag likt lietā vēl vairāk. Bet tagad pišķiņ vairāk. Es mēģināšu ar tiem špikeriem iztikt. Man varbūt jautājums pirmais būs jums tāds, kuri no jums, paceļiet lūdzu rokas, kuri no jums ir tādā formālā komandā? Kuriem ir komanda, tur vadītājs, kolēģi? Ir jau kāds bariņš, jā. Un kuri no jums ir tie, kuriem komanda ir, bet tāda neformālā? Piemēram, ģimenes locekļi, tur vīrs, sieva, partners, draugi, varbūt ārpakalpojumi. Redzat, mēs esam daudz vairāk. Mēs varbūt arī esam tie solo uzņēmēji. Bet mēs, tā kā jau es sākumā teicu, mēs esam viens no ar ļoti sasaistīti un viens nav darītājs. Tas ir pavisam noteikti. Šajā tekstā, ko es izvēlējos kā šīs stāsta nosaukumu, šo vārdu smart jau var aizstāt. Un smart jau nenozīmē tik vien, ka neviens nav tik gudrs, kā mēs visi kopā, bet tas varbūt tieši tāpat neviens nav tik vietas, attapīgs, veikls, varbūt arī saprātīgs. Un brīžiem, tad, kad mēs esam vieni, īpaši solo uzņēmēju darbībā, tad ir vērts varbūt daudz vairāk ieklausītos tajos citos kolēģos. Un es mācos tieši tāpat to, jo man jau bija kādreiz 1350 cilvēki, kuriem es varēju uzprasīt padomu. Un viss jau ir ap to cilvēku.
Un mana personīgā pašas izpēte daudzu gadu garumā par cilvēku ir novedusi pie pāris secinājumiem. Un, protams, ka mēs esam tik dažādi. Un jautājums, vai tiešām mēs esam tik dažādi? Un kāpēc mēs esam tik dažādi? Un ko ar to visu darīt? Jo ikdienā strādājot vienam ar otru, vai tas būtu komandā, vai varbūt kaut vai ģimenē ar ģimenes komandu, un tieši tāpat ar sadarbības partneriem, mums vienmēr jādomā, kas ir tas, kas tad ir tas mūsu vienojošais. Es vados pēc viena modeļa, kuru es pati izsekojusi, izveidojusi gadu gaitā, ka cilvēks sastāv būtībā no divām daļām. Izklausīsies tagad ļoti šizofrēniski, tas nav tā domāts, bet principā mums ir daļa, kas ir mūsu personība, kas ir mūsu veidojusi, ar ko mēs esam piedzimuši, un to nevar tik ļoti mainīt tieši tāpat kā apavu izmēru, vai acu krāsu, vai rokas, vai pirkstu nospiedumu. Un tā ir viena puse, un no otras puses ir tas, kādi mēs esam kļuvuši. Sākot ar piedzimšanas brīdi, mēs kļūstam par kaut ko. Un tas patiešām ir ļoti, ļoti dažāds, un tāpēc mēs tik ļoti atšķiramies. Pat ja mūsu personības ir tā viena sadaļa ir varbūt līdzīgas ar citiem cilvēkiem, varbūt kāds ir racionālāks, varbūt kāds ir vairāk izlemj intuitīvi, vai kādam varbūt svarīgāk ir emocijas, tad otrajā sadaļā ir būtībā tas, ka mēs esam tik ļoti dažādi veidojušies, ka mūs nespēja salīdzināt nekas. Mēs esam vienkārši dažādi. Un šīs visas dažādības, protams, parādās tajā komandā. Un bieži vien, tad, kad es strādāju ar komandām, vai tās būtu lielākas vai mazākas, vai arī pašas pieredzē, es redzu, protams, visiem ir viens mērķis, vai arī ir skaidrs mērķis, ir skaidrs arī, kā jākomunicē, notiek arī regulāra komunikācija. Un viss it kā taču darbojās, bet kāpēc kādreiz komandās kaut kas apstājās vai nesanāk? Un tieši tāpat tas var būt arī mums solo uzņēmumiem, kāpēc mēs kaut kur iestrēgstam. Un interesantā veidā 2021. gadā Stepstone, tas ir tāds līdzīgs tā kā mūsu CVLV, tikai, protams, daudz lielāks, atrodas 20 valstīs, veids pētījumu, kurā pat ja mēs zinām, kādai jābūt ir komandai un kā vienam ar otru labi sadarboties, jo ticat man, šie komandu treniņi vai komunikācijas treniņi ir pasaulē visizplatītākie. Tad pat neskatoties uz to, ka mēs zinām, kā jābūt, 40% teica, ka savstarpējā komunikācija īstenībā nenotiek tik labi, kā vajag. Un 44% pat teica īstenībā, ka kļūdas labāk ir neatzīt. Pat ja mēs visi tā domājam, ka tas taču ir normāli, mēs taču to trenējamies. 42% un 41% teica, ka jaunas idejas vispār netiek pieņemtas. Un arī konstruktīvu kritiku savā starpā nav. Un tie bija 14,000 dalībnieku. Tad iedomājieties, kas tas ir pa apjomu. Tad ko tad daram? Viens no ceļiem ir tas, ko es varbūt arī vēlos pieminēt, saucamais New Work, kas ienāk arvien vairāk, ka mēģina komandas veidot kā pašnoteiktas komandas vai pašvadītas komandas, kuru komandas izlem pašas. Vācijā ir uzņēmums Deutsche Bahn, tātad līdzīgs ekvivalents būtu Latvijas dzelzceļam, kurš tiešām stāsta, kurš ir izveidojis tāds pilotu komandas, kur paši darbinieki paši visu regulē. Gan darba laiku, gan kurš ko strādās, pilnīgi neatkarīgi no jebkādiem ietekmes faktoriem. Interesanti, kā viņiem ies ilgtermiņā patreiz tie rezultāti bija diezgan efektīgi. Jā, dažas vienkāršības labai sadarbībai. Tās ir manas vismīļākās vienkāršības, un es vēlētos, lai mēs visi viņas ņemt vērā, un es ielieku sevi tai skaitā, tāpēc jau es ik pa laikam sev to atgādinu. Un viens no man vismīļākajiem tādiem teikumiem ir pieņemama realitāti. Un gan biznesā pieņemama realitāte ir tā, kā ir. Dažkārt, tad, kad es strādāju īpaši uz biznesa vērstiem komandu treniņiem, mēs tad it kā vajadzētu, kā varētu. Viss ir tāds, es negribu teikt sapņu līmenī, bet tādā, nereālā līmenī. Pat ja tā kādreiz būs realitāte. Bet ir vienmēr vajadzīgs kaut kāds starta punkts, kur mēs sakam, pieņemam realitāti, kāda viņi ir. Kādi ir apstākļi, kāda ir situācijas, kādi ir cilvēki.
Mēs esam tur, kur mēs esam, šeit un tagad. Un ko nozīmē pieņemt? Tas ir pieņemt un tādu iegūt sev tā kā mieru, kā ir. Paskatīties godīgi, kā ir šobrīd. Un tad var skatīties uz priekšu, ko ar to daram. Otra atziņa, kuru es vienmēr arī mēdzu teikt, neinterpretējam. Tad, kad mēs savā starpā sarunājamies vai vispār par komunikāciju. Tipiskie piemēri ir, rakstiskā komunikācija, kur var tik daudz interpretēt, vai arī emoji, kur arī var taču būt dažādi, kā mēs to sakam. Tā interpretēšana, it kā mums liekas, mēs vienmēr domājam, kā tas varētu būt, kā tas varētu izskatīties, bet balstamies vairāk uz faktiem. Esam vairāk lietišķi. Trešā lieta, ko es vienmēr saku, un tur man ir labs mentors bija no Hamburgas. Un Hamburga, kā zināms, ir veca pilsēta, Hanzas pilsēta, kur ir teicams tādas tirgotāju saknes. Un viņš teica, tev jārunā ir tā, lai tas otrs saprotu. Un viņam bija piemērs, ka zivī garšo ēsma, nevis makšķernieks. Ar to domājot, ka, ja mēs kaut ko sakam, mums ir jādomā, kā tam otram tas patiks, vai kā otrs to sapratīs, un nevis kā es pat īstenībā to gribētu. Tātad runājam skaidri, vienkārši saprotam tā, lai tas otrs saprot. Un vissvarīgākais ir vaicāt, jo mēs bieži vien aizmirstam pajautāt, vai visiem viss ir skaidrs. Īpaši mēs pieņem, varbūt, atkal interpretējam, ka visiem viss ir skaidrs. Bet nevienmēr ir tā, ka, ja tu par to nerunā, nevienmēr tas nenozīmē, ka tas neeksistē. Labāk pārjautāt. Un vēl viena, man pašai ļoti svarīga atziņa tā, ka domāt un darīt ir patiešām divas atšķirīgas lietas. Mēs varbūt citreiz pa daudz domājam un aizsēžamies tajā, es negribu teikt kastītē, bet tajā domāšanas modusā. Un tad ir grūti aiziet uz darīšanas modus. Un citreiz ir arī cilvēki, kas daudz dara, bet varbūt aizmirst pasēdēt un padomāt. Bet tās patiešām ir divas dažādas lietas, un viņām ir tilts pa vidam. Viņas nav viena no otras nodalītas. Bet mēs varam daudz ko sadzirdēt un izdomāt, bet mēs ķeramies tiešām pie lietu pārnešanas dzīvē. Un ticat man, no šīs prezentācijas vai no visu šī fóruma, visticamāk jau paliks tikai 10–20%. Tā ir zinātnē jau pierādījusi. No lasītā, no dzirdētā mēs paturam tikai 20, maksimums 20%. Un tā līdz, ko mēs sākam kaut ko darīt, vai paši pirmkārt teikt, tie būs jau 70%. Bet ja jūs sāksiet kaut ko darīt no tā, ko jūs esat gribējuši darīt savādāk vai vienkārši spērt soli citā virzienā, tie jau būs 90%. Tāpēc es visiem novēlu soli pa solim un nešaustīt sevi, ja neizdodas uzreiz, bet visu laiku kaut ko sākt darīt. Tālūk, paldies! Kā laiku? Mums ir ļoti labs laiks, it īpaši, ja Dons ir parūpējies par saulīti sirdī, mums laiks ir daudz un dikti. Šajā brīdī viskarstākais jautājums, kas mums šeit ir parādījies, kā komandā labāk pieņemt kādu, ar kuru viedokļi atšķiras un tā teikt nesapas? Kā tik galā? Mēs esam reāli, tā ir realitāte. Tā ir. Pirmais solis īstenībā tā pieņemt to realitāti, es teiktu, tas ir visgrūtākais. Mums jau katrā komandā ir tādi cilvēki, kuriem nesapas, un tad ir jāsāk meklēt nevis tas atšķirīgais, bet kopīgais. Un es jau teicu, daudz kas ir īstenībā tomēr saistīts ar to personību, un kāpēc mēs esam tādi, kādi mēs esam. Un nevienmēr ir jāķidā, un nevienmēr ir, jāiet uz atpakaļ un jāanalizē, bet jāpasakās, te ir tā, un veidojam, ko mēs gribam uz priekšu. Es negribu tagad aizsīt baigo reklāmu, bet īstenībā prasās tā komandas coachings. Sapratām. Vēl viens jautājums, kurš uzliec augšā. Tu redzi, ka priekšniecība ir izdegusi. Kā palīdzēt, ko darīt darbiniekiem? Pārmaiņas pašai priekšniecībai. Mazliet jāsaka tā, jo augstāk tu kāpi, jo vientuļāks tu esi. Un ir forši, ja kāds kolēģis ir tāds, kurš pamana, kad īstenībā man tas augstāk stāvošais ir jau izdedzis vai deg. Es jau teiktu, tās pašas pārmaiņas pašā cilvēkā var rasties tikai tad, ja viņš pats redz to nepieciešamību. Cik skumīgi tas ir.
Mēs neviens nevaram no malas palīdzēt, un viss tas labais domāts, mēs varam kaut kā varbūt ievirzīt, bet līdz galam pašam cilvēkam ir jāpieņem lēmums, ja viņš grib kaut ko mainīt. Kā strādāt savādāk. Vai arī netīšām paslidināt biļetes uz atvaļinājumu. Jā, tas jau būtu izcili. Un mazais miedziens uz coachingu pēc tam. Tad. Nākamais jautājums. Kāpēc jūs, prāt, cilvēkiem patīk interpretēt un domāt citu cilvēku vietā? Tas, jā, tāds... Tur varētu būt tie kašķi kaut kur rodās uzreiz. Tāpēc, ka mums jau pašiem liekas, ka mēs zinām, kā vajag. Bet mēs jau neiekāpjam bieži vien tā otra cilvēka kopā. Un viņam ir tiešām pavisam cits skatījums. Un no kurienes tas nāk, tas ir atbildāms tikai tam pašam cilvēkam. Mums gribās visu laiku domāt, jābūt līdzīgiem man. Un tāpēc es esmu tiešām, ko es esmu pēdējo 5 gadu laikā ļoti iemācījusies būt toleranta. Un toleranta tas nenozīmē, ka tāds vispār jēdziens, bet toleranti pret tādām cilvēku īpašībām, kādas viņas ir. Viņam ir iemesls būt tādam. Par priekšniekiem vēl runājot. Kā labāk sastrādāties ar priekšnieku, kurš ir, maigi teikts, haotisks? Viņš ir radošs. Haotisks, jā. Un es atkal nonāku mazliet pie tā, ka mums jau katram ir savas tās īpašības, kā mēs skatāmies uz lietām. Vai mēs esam racionāli cilvēki, vai radoši cilvēki, vai tīri intuitīvi uz emocijām balstīti cilvēki. Un nav jau ne labi, ne slikti. Mums tikai jāapzinās, kas ir mana stiprā puse un kas ir vājā. Un ir forši, ja tas pats priekšnieks zināt, ka viņš ir haotisks. Un tad noteikti viņam vajag kādu, kas viņu saliek rāmītī. Tas būtu ideāla komanda. Par stiprajām un vājām pusēm arī viens jautājums. Kas ir standarta latviešu komandas locekļi 3 stiprās un 3 vājās lietas? Kur tad ir tā standarta komanda? Es domāju, cik mēs esam miljoni, tik arī 1,9, jā, tā ir. Tik arī dažādi ir cilvēki. Es neņemtos īstenībā atrast tā standarta, bet tas, kas mums varbūt kā mentalitātei dažkārt, es domāju, mēs esam diezgan neizlēmīgi. Mēs varētu būt vairāk izlēmīgāki un vienkārši izmēģināt. Un tāpēc mans mudinājums ir sopa solim daram. Mēs nezinām, vai trāpīsim 100-niekā, bet mums jau neviens neliek trāpīt uzreiz ar 100-nieku. Paprovējam. Tā kā šautriņu mešanā. Kurš tad var to trāpīt tai viducī? Acis darba izbijās, rokas darba nebijās. Iet to ceļu. Un vēl viens jautājums, kas te arī kādi motivācijas faktori ir veicinošākie, kas ietekmē komandas darbu? Jautājums jau par kādiem motivācijas faktoriem mēs runājam, vai finansiāliem, vai nefinanciāliem. Es vienmēr saku, bišķiņ jānodala tie, ja ir nefinanciālie, tad jānodala, kas ir tie labsajūtas rituāli, tā es varētu teikt, rituāls piedošana, bet labsajūta, kas veicina īstenībā kopējo klimatu un kas īstenībā atrisina kaut kādas lietas. Es nāku komandām tad talkā, kad īstenībā viņi saprot, ar kopīgo mūsu pārgājienu nepietiek. Mums ir kaut kādas neatrisinātas lietas. Un dažkārt tādā komandas pēcpusdienā var ļoti labi saprast, īstenībā mēs runājam par tādām elementārām lietām, bet viņas ir aizmirsušās. Jo jebkura komanda, tas ir maratons, un tas ir dinamisks process. Un tas mainās ik pa laikam tieši tāpat, kā apstākļi mainās, situācijas mainās. Un mums ir jāspēj pielāgot arī to komandu. Mēs nevaram strādāt tā, kā mēs strādājām pirms kādu laiku. Tā tad viss plūst un mainās. Tieši arī tā, komandas. Jā. Dolores, paldies par jūsu atbildēm. Ja vēl kāds jautājums, tad visticamāk pauzītē mēs to varētu arī pajautāt. Es ceru, ka jūs paliksiet līdz pauzītē. Aplaus Doloresai. Paldies!